Eiropas jaunatnes vasaras olimpiādes sacensības tuvojas noslēgumam un jau rītvakar būs svinīgā noslēguma ceremonija. Taču līdz tam vēl ir jāsadala pēdējie medaļu komplekti. Līdz šim Latvija medaļu kopertējuma tabulā nebija atrodama, taču šodien patīkamu pārsteigumu sagādājas čērmetējs Patriks Gailums, kurš izcīnīja olimpiādes bronzas godalgu. Mūsējais labākajā mēģinājumā šķēpu raidīja 65,73 metru tālumā, bet sacensībās uzvarēja Turcijas pārstāvis Emins Onzels ar rezultātu 68,50 metri. Vēl šodien no mūsējiem Dagnis Roziņš piedalījās diska mešanas sacensības finālā. Viņš savā labākajā mēģinājumā rīku raidīja 50,49 metru tālumā, un šis rezultāts viņu ierindoja 8. vietā. 8. vietu olimpiādes sacensībās izcīnīja arī lodes grūdēja Elīna Ratkus. Viņa labākajā mēģinājumā lodi grūda 13,66 metru tālumā. Labāks rezultāts padevās Jūlijai Tārvidei, kura piedalījās augstlēkšanas sacensībās. Viņa ļoti veiksmīgi pārvarēja augstumu līdz 1,72 cm atzīmei, taču šis augstums Jūlijai šoreiz nebija pārvarams un mūsējā sacensības noslēdza augstajā 6. vietā. Vēl meiteņu trīsolēšanas sacensībās Ieva Turķe sasniedza rezultātu 15,78 metri, un tas viņa ierindoja 8. vietā. Kārtējo startus aizvadīja šodien arī peldētāji, kuriem bija jāizvada kvalifikācijas sacensības. Neviens no mūsu peldētājiem pusfināliem, diemžēl, nespēja kvalificēties, taču vistuvāk pusfinālam tika Emīls Pone, kurš palika tūlīt aiz kvalifikācijas strīpas un kupertējumā ieņēma 18. vietu. Vēl no mūsējiem Dana Kolidzeja 100 metru brasā ierindojās 20. vietā, Artūrs Pesockis 200 metru tauriņa stila distancē izcīnīja 23. vietu, Arvis Aigars 100 metru brīvā stila distancē ieņēma 24. vietu, savukārt Krista Ceplīte startēja 400 metru brīvā stila distancē un izcīnīja 15. pozīciju. Šodien riteņbraukšanas grupu braucienā meitenēm bija jāveic 55 km distance, savukārt zēni sacentā 71 km distance. Laika apstākļi šodien riteņbraukšanai nebija labvēlīgi, jo ārā valdīja pamatīga tveice. Meitenes startēja no rīta, un jau pirmajā aplī kritienu piedzīvoja Viktorija Sīpoviča, kurai ķibele sagādāja ķēde. Abas pārējās Elīna Sauka un Endija Rutule distanci veica sekmīgi un finišēja 17. un 19. vietā. Zēniem trasē klājās daudz smagāk un reizi Dāvis Peršovics, Ēriks Toms Gavars un Nils Ķelderis nespēja pat izvirzīties lielās grupas vidusdaļā un sacensības noslēdza kā vieni no grupas pēdējiem dalībniekiem. Eiropas jaunatnes vasaras olimpiāde beigsies jau rīt vakar ar noslēguma ceremoniju, taču līdz tam mūsējiem vēl ir jāizvada dažas sacensības. Rītdien noslēdzošajā olimpiādes sacensību dienā uz starta vēl izies čērmetēja Laine Donāne, kā arī pēdējos startus aizvadīs džudists Rauls Rūsiņš un mūsu peldētāji. Pagaidām pārliecinošā līderes godā medaļu kopertējumā atrodas Krievijas jaunie sportisti, kuri ir izcīnījuši kopumā 20 medaļu. Otrajā vietā kopertējumā atrodas Ungārija, bet trešo vietu pagaidām ieņem Lielbritānijas sportisti. Nothing's gonna stop me now.